Bet par gaidāmo laika prognozi rīts gan ir visai dzestras gaisa temperatūra vietām Vidzemē vēl tikai ap plus 4, plus 6 grādiem. Bet dienas laikā gaisa temperatūra valsts centrālajā un valsts rietumu, valsts centrālajā un valsts austrumu daļā pakāpsies līdz plus 20, plus 23 grādiem. Vēsāks būs Kurzemē, kā arī vietām Vidzemes piekrastē. Ja dienas pirmajā pusē vējš būs lēns, tad dienas gaitā tas iegriezīsies no ziemē rietumiem, un kļūs brāzbains. Un līdz ar to jāņem vērā, kāpēc sajūtām varētu šķist, ka diena nemaz nav tik silta. Tomēr tā būs saulaina un arī sausa.